Jūrmalas domāja pieņems lēmumus vietējiem iedzīvotājiem tik nozīmīgo vēsturisko bulduru bibliotēkas ēku nodot izsolē. Pašvaldība atzīst, ēku var iegādāties arī ārzemnieki un tajā var iekārtot viesnīcu, daudzdzīvokļu ēku vai privātu māju. Vietējie aktīvisti joprojām ir pret šādu vietvaras lēmumu. Vairāk skaidro Diana Ābultiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Vēsturiskā buldura bibliotekas ēka tagad stāv tukša. Ja iepriekš doma teicās ēku renovēt, tad tagad atzīst, tas ir par dārgu un nolēmusi šo vairāk kā 500 kvadrātmetru lielo ēku, kurā pusgadsimtu atradās biblioteka, nodot izsolē par 350 tūkstošiem eiro. Es aicinām atstāt šo skaisto plašo ēku pilsētas iedzīvotāju vajadzībām. Iedzīvotāji joprojām aicina ēku renovēt, jo būvēt jaunu sabiedrisko ēku būtu dārgi. Tā arī aicina šeit veidot vienotu pilsētnieku kopienas centru un saglabāt atvērto telpu pieejamu ikvienam. Mēs aicinām remontēt šo ēku, tā kā doma bija solījusi, bet katra saruna par to, cik tad šajā ēkā būtu jāiegulda un kas tad būtu jāremontē, ir absolūti no domas puses šobrīd manipulatīva. Arī domas sēdē deputāti nedzirdēja ne tāmi, ne paskaidrojumu, kāpēc ir tieši tāda summa saukta vai citāda. Taču domas sēdē jau ir noteikts arī izsoles dalībnieku reģistrācijas datums, kas sāka 17. maijā. Es domāju, ka šobrīd tas labākais risinājums un domāju, ka arī doma pieņēma ir pareizu lēmumu. Tātad šī biblioteka bulduri atradusi jaunas telpas teātra ēkā un nekustamo īpašumu bija saimnieciski izdevīgāk pārdot izsolē. Domas lēmums arī neparedz īpašas nosacījumus attiecībā uz tiem, kuri var ēku iegādāties, proti tie var būt arī ārvalstnieki un tālāk ar ēku var rīkoties pēc saviem ieskatiem. Tā jau būs katra indivīda, vai kurš piedalīsies šajā izsolē, izvēle, ko viņš izveidos šajā nekustamajā īpašumā. Cik liela ir interese par Jūrmalas sirdī esošās ēkas iegādi? Šobrīd Jūrmalas domē neatbild. Arī summa, par kādu to varētu iegādāties izsoles noslēgumā, nav paredzama. Tikmēr Bulduru biblioteka iemājojusi teātra ēkā, kur ir krietni šaurāks un krājuma apjoms mazāks. Pensionāram laiku pavadīt. Man apmierina. Galvenais man ir tuvāk mājām nekā bija. Kas tur bija tā pierastāks varbūt? Protams, mēs vēlētos, lai pašas plašākas telpas. Mēs sadarbojamies ar filiālēm, ar centrālo biblioteku, ja ir kāda nepieciešamība pēc konkrētas grāmatas, cenšamies piegādāt. Vēl pērn oktobrī Asaru biblioteku likvidēja. Tagad Jūrmalā ir 5 publiskās bibliotekas. Kad mums bija pirmās sarunas gan par Asaru bibliotekas likvidāciju, gan arī par Bulduru bibliotekas pārcelšanu, tas bija viens no maniem uzstādījumiem, kā Bulduru bibliotekai ir jābūt. Jā, varbūt mēs pārējām uz citām telpām, mēs pārējām uz mazākām telpām, bet bibliotekai Bulduros ir jābūt. Šobrīd jaunajās Bulduru bibliotekas telpās teātra mājā apgrozās vidēji 700 līdz 900 lasītāju mēnesī. Vecajā lielajā bibliotekas ēkā tie iepriekš bija vidēji 1500 lasītāju mēnesī. Kāds būs kādreizējās Bulduru bibliotekas ēkas liktenis, šobrīd nav zināms. Diana Ābultiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.